Nacionālo bruņoto spēku hokeja turnīrs Latvijai norisinājās Olimpiskajā centrā Rēzekne, kas vien nesen 24. oktobrī iekļauts Latvijas Olimpiskās komitejas sastāvā. Turnīrā piedalījās 6 komandas, pārstāvot gan Nacionālos bruņotos spēkus, gan valsts policiju un valsts robežsardzi, kā arī vietējās komandas. Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona komandiere, hokeja komandas namais menedžere uzsver. Latvijas aizsardzība ir visu iedzīvotāju uzdevums un pienākums, un dienā kopā strādājot ar policiju, robežsardzi un sabiedrotajiem, šī ir tā iespēja arī visiem kopā atpūsties. Latvijas iedzīvotājs ir tik daudz zemesargu, rezerves karavīru, un mēs izdomājām, darbs ir viens, ikdienā ir otrs, bet mēs tieši esam latvieši, mums jau genā ir rakstīts arī hokejs. Un mēs domājam, ka pēc mēs nevaram stiprināt savu šo fizisko, teiksim tā, kondīciju un arī nospēlēt hokeju. Un, teiksim tā, arī atpūsties kopā. Jo mēs esam latvieši, mēs katrs otrais vai esam aina hokeja spēlētājs vai hokeja eksperts. Hokeja komanda Namejs izveidota 2018. Gadā, kad, strādājot NATO spēku integrācijas vienībā, kāds kolēģis no Nīderlandes izteicis vēlmi spēlēt hokeju. Sākotnējā komandā bija arī Nīderlandes pārstāvji, bet šobrīd tajā spēlē latviešu un kanādiešu sabiedrotie. Ir lieliski redzēt to kaislu, kas latviešiem ir pret hokeju, līdzīgi kā kanādiešiem. Ziniet, esam šeit vien pāris mēnešus, un latvieši domā, ka visi kanādieši uzaug spēlējot hokeju, kas īstenībā nav taisnība. Ir liela daļa, kas īstenībā hokeju nespēlē, bet tas ir lieliski, ka mūsu nacionālajai sporta veidi sakrīt. Strādāt ar latviešiem Ādažu bāzē ir lieliski. Tā ir lieliski iespēja iepazīt vienam otru. Viņi te strādā ļoti smagi. Tāpat kā spēlējot hokeju, mums ir izdevies izveidot spēcīgas draudzības saites starp latviešiem un kanādiešiem. Tāpēc tā ir bijusi lieliska pieredze gan uz ledus, gan ārpus spēlēm. Dažreiz ir grūti saprast, kurš hokeju mīl vairāk, latvieši vai kanādieši. Bet latvieši kā fani noteikti ir labāko vidu. Komanda Namejs trenējas 2-3 reizes nedēļā Rīgā, Ladus hallē Daugava. Savukārt vietējiem sportistiem no komandas Resgols, kuru sastāvā ir gan zemessargi, gan vietējie Rēzeknes un novada iedzīvotāji, vēl pirms 4 gadiem, kad Rēzeknes halle nebija uzcelta, nācies trenēties uz ziemā pieejamajiem ledus laukumiem un apmeklēt Daugavpils sporta halli. Nav jau noslēpums, ka armijā vajag ļoti labu fizisko sagatavotību un tīši hokejs ir fiziski spēcīgs tāds sporta veids. Izadūdās ļoti labi uzturēt sevi fiziskā formā. Tā kā haļas nebija, trenējami zīmā uz lada, kā visi normāli amatieri. Tā kā haļa ir uzceltā, jauni aug. Es domāju, pēc 10 gadiem mēs redzēsim citu lejumini Vitamā reģionā. Šoreiz turnīrā uzvaru guva NATO EFP kanādiešu sabiedroto brīvprātīgi izveidotā komanda, kurā spēlē bruņoto spēku pārstāvji, kuri Latvijā nonāk 1-6 mēnešiem pēc rotācijas principa. Otrajā vietā atstājot Rēzeknes jauniešu komandu Joker, savukārt trešo vietu izcīnīja vietējā komanda Resgols. Gan Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona komandiere, gan turnīra dalībnieki cer, ka šādi turnīri kļūs par tradīciju, jo tā ir lieliska iespēja stiprināt sadarbību iedzīvotāju un bruņoto spēku starpā, attīstot arī hokeja tradīcijas. Evika Muiznēce, Laura Saglinieks, RTV.